Sveiki! Šobrīd atrodamies tūlu Sarkandaugoju, tad Sky Duntis un kafejnīca Cappuccino. Tā kā fonā mums te skan diezgan braša mūzika, bet man sarunu biedrene ir Astrīda Trupauniece, kura ir Latvijas ceļojumu aģentu un turoperatoru asociācijas izpildu direktore. Man liekas, jau mūžīgi. Jūs drīkst, es tevi palabošu mazliet. Viņa Latvijas turisma aģentu un operatora. No, labi. Mūžīgi, jā, varētu Alta. Teikt, ka ilgi. Altas, jā. Altais tiešām esmu arī pašai, man liekas, ka mūžīgi. Altai ir 30 gadi. Pēc faktiskās dibināšanas. Nu, tā kā cilvēkiem arī vajag būt. Ir faktiskais vecums un ir juridiskais vecums. Altai faktiskais vecums, nu jau ir 30 rastīti, juridiskais ir 30. Tad jūs pagaidu šajā gadā svinēsiet 30 gadu jubilē? Mēs, principā, nē, vēsturiski mēs visu laiku svinām faktisko dibināšanas laiku, 91. Gada septembris, tas ir auto dzimšanas diena. Bet jau, jau 90. Gados bija, kamēr tu nonāci līdz reģistrācija visam, tad reģistrēt oficiāli, dokuments ir izsniegts 93. Tā kā dokumentiem mēs esam jaunāki. Bet reāli jau 30 višķā plusiņi. No jā. Bet, no jā, un bet, 20 no tiem es esmu, 20 ar astīti es esmu Altā. Nu, vismaz zinu, kā Travaņos dibinājās 2003. Gadā, un tu jau biji. Jā. Jā, tad tas ir... Pirms 2000. Gada es jau Altā sāku strādāt. Vai ir informācija, kas bija pirmie tie, kas bija asociācijā kā dalībnieki? Jā. Vismaz pēc skaita 5, 6 bija? Nu, dibināja asociāciju 5 turisma aģentūras. Iniciatīva bija Gundegai Zeltiņai, tā ka viņa ir asociācijas māte, krustmāte pēc tam ilgus gadus. Un tad bija tā brīža. Vadošās, respektīvi pat ne vadošās, bet pirmās lielākās turisma aģentūras, turisma operatoras asociācija dibināja. Viens no iemesliem, kāpēc mēs šodien šeit esam satikušies, tas, ka turisma izstādes Baltūra laikā bija laurātu gada cilvēks turismā apbalvošana, un viens no šiem laurātiem bija tu. Un es reāli apsveicu, es zinu, ka tas jau tev ir otrā balva, viena jau tev iedeva par mūžu ieguldījumu. Pirms 10 gadiem, jā. Jā, un tagad atkal, un es tā domāju, ka šis laiks, šie 3 gadi, kas bija, tie bija, nu tādu laikam, ja ne vienu no atbildīgākajiem tavā darbības laikā, vai ne? Nu, noteikti to tā var teikt, tie bija atbildīgākie manā darbības laikā, tie bija atbildīgākie arī Altas valdes darbības laikā, jo šajā valdē, ko mēs 19. Gadā ievēlējām, tikko mēs sākām pozitīvi strādāt, iestājās krīze. Un jāsaka, ka šī balva, es domāju, ka viņa nav tik daudz man, paldies katrā ziņā valdes locekļiem, maniem kolēģiem par mana darba novērtējumu. Bet es faktiski nebūtu nekas, un es šeit nebūtu, ja man nebūtu asociācijas biedri, un ja nebūtu šī pašaizliedzīgā valde, kas izturēja visus šos 3 gadus, un mēs ceram, ka sākot ar 23. Gadu mēs varēsim attīstīties tā kā pozitīvi, nevis operatīvi reaģēt uz krīzes situācijām, bet domāt arī par nākotni. Tā kā es vēlos pateikt lielu paldies. Izskatās, ka tu jau runu sagatavojies. Nē, nu tas man ir sagatavojis runu, jā. Man tagad ir jāmēģina tas, kas man ir iekšā, iekšēji sirdī. To varbūt man vajadzētu pateikt arī verbāli, ka es gribu pateikt. Sirsnīgi paldies asociācijas prezidentiem, šo īpaši krīzes laika prezidentiem. 20. Līdz 22. Gads tas bija smaga nasta Ingai Kavacai. 23. Gadā, sākoties otrai krīzē, asociācijas idejas, ko vadību uzņēmās Ēriks Lingabērziņš. Un visi pārējie valdes locekļi, man liekas, šos gadus, pa kuriem mēs šobrīd runājām, strādāja non-stopā 24/7, sevišķi 20. Gadā, lai aizstāvētu nozares kopējās intereses. Un katrā ziņā šie gadi bija smagi visiem, gan personīgā, gan privātajā biznesā, gan arī nozarē kopumā. Gribētu jautāt, nu, es teikšu, ka Alta ir viena no spēcīgākajām, ja ne pati spēcīgākā asociācija, jo
Atšķirībā varbūt no citām asociācijām jums ir izteikti vairāki līderi, jo daudzām tātad ir viens, divi un vairāk jau nevar nosaukt. Tad skatoties uz jums ir vienmēr, nu vismaz var pat līdz 10 var nosaukt cilvēkus, kurus tu vari redzēt medijos. Un tas jums ir apzināta rīcība, ka jūs tā mēģināt ne koncentrēties uz pašu prezidentu, bet tos pienākumus sadalāt tā kā vairākās sekcijās un katrs atbild tā kā par savu un iet un arī cīnās. Es domāju, ka tas nav nekas mākslīgi un tendenciozi izveidots. Vē. Jums ir līderu kopums, mums ir tā kā līderu kopums, un es gribu teikt, ka principā gadiem ejot cauri šim manam gandrīz mūžīgajai būšanai asociācijā, visas asociācijas valdes, es varētu teikt, ka katrs savā laikā apkopo nozares, es pat nebaidos teikt turisma industrijas, nevis tikai turisma aģentu un operatoru biznesa, profesionālo un intelektuālo ziedu, jo šie cilvēki ir tie, kuriem ir starptautiskā pieredze, šie cilvēki ir sekmīgi savu uzņēmumu vadītāji, un viņi arī pašaizliecīgi strādā, nu neteiksim, gluži idejas vārdā, principā idejas vārdā, jo tas viss ir bezmaksas darbs, viņi vēlpa savu brīvo no savas personīgās dzīves un no sava privātā biznesa laiku, nozares kopējām interesēm. Tā kā, un tas mums kaut kā tā dabiski arī sanāk. Tas, ka mēs asociāciju veidojam, varbūt nedaudz sadalot atbildības jomas atkarībā no katra biznesa nišas, vai tie ir avioceļojumi sākotnēji un jātas aģentūras, vai tie ir autobusu ceļojumi, vai tas uzņemošais vai izejošais turisms, tikai tik daudz ir sadalīts, bet ja kurā veidā tagad šī valde sanāk kopā, tad tas ir viens kolektīvs un tajos trīs gados, uz kuriem mēs viņu tagad izvēlam, un šoreiz ir tā, ka valdē pavēlē pilnā sastāvā arī uz nākošajiem trim gadiem. Tas ir izveidojies tā, tāda ģimene, kur katrs ir ļoti atšķirīgs, bet tajā pašā laikā turās kopā tā kā viena dūra. Ja viens nevar, otrs noteikti būs, kas viņu aizstāja, un visi kopā mēs tikai varējam faktiski izturēt arī šos gadus. Kā ir, vai ceļotāji uz jūsu biedriem, redzot to, ka tas ir altas viedres, skatās ar lielāku uzticību, to jūs esat arī panākuši, ka tas ir tāds arī kļuvis par nu, ceļojumu aģentūru un turoperatoru kvalitātes zīmolu? Nu, mums jau ļoti gribētos, ka tas tā ir. Es domāju, ka dzīvē reāli tā nav un jāatzīmē, ka mums jau kurš vairāk kā 10 gadiem galvenais sauklis ir godīga konkurence un otrādīga attieksme pret klientu. Tā kā šo sauku mēs tā kā visur ejam, tādā caur to mēs arī vērtējam jaunos biedrus, kas asociācijā grib iestāties, bet kas attiecas uz patērētājiem, tad diemžēl es nevarētu teikt, ka asociācija būtu tas izšķirošais, kāpēc viņi izvēlās to vai citu aģentūru vai operatoru. Bet drošības sajūta ir? Vai? Nu, drošības, es ļoti ceru, ka ir un mēs cenšamies visu laiku to popularizēt, bet uzticīgie ceļotāji, protams, pastāvīgie klienti to ievēro un arī paliek uzticīgi, bet vienai lielai daļai viņi sevi pārdod par katrām 5 santīmiem, kā mēs sakam, tiku, un nepārtraukti cīnās par maksimālām atlaidēm. Tā ka šī ir viena liela problēma vispār aģentu un operatoru tirgu, jo darbojas arī pelētais sektors, un, protams, ka šajā ekonomiskajā situācijā neret izvēlās nevis kvalitatīvāko, drošāko, bet lētāko, kas nevienmēr vainagojās ar to, ka šeit bija priekšlikums. Jā, tā var sava gada atvaļinājumu sabojāt? Var sabojāt, jā. Un sevišķi pandēmijas laikā, krīzes apstākļos, es domāju, ka cilvēki, kas ceļoja ar turismu aģentūrām un mūsu operatoriem, viņi jūtās drošāk. Viņi jūtās drošāk, viņi jūtās pasargāt, ja radās problēmas bija, kas viņus risina, un tās tādas diezgan kritiskās situācijas, tas bija uz Āfriku ceļojot un vēl šur tur citur, tās visas bija tiem ceļotājiem, kas brauc vai ar interešu grupu, vai arī bija devušies individuāli. Man jāsaka, ka atšķirībā no Viļņas un Tallinas šoreiz ļoti labi pēc pandēmijas izdevās noorganizēt turismu izstādi Baltijā. Tas jūs esat viens no pasūtītais, jā. Un jāsaka to, ka nu, bija vismaz tāds kā drusku skudra pūžņa sajūta, un bija prieks arī visai nozarē redzēties, jo zinām, ka
BT viens to izpilda, bet jūs esat tie, kas uzdod šo te, tā kā, nezinu, kā jums pašiem patikās šī? Jā, nu mums vispār interesanti sanāca, ka 20. Gadā bija pēdējā pirms krīzes izstādi, kuru mēs arī tā sekmīgi aizvadījām, un pēc tam februārī sākās visas lielās COVID problēmas. Un faktiski ar šo 2023. Gada izstādi mēs ceram, ka atgriezīsies normālā dzīve, atrisināsies visi globālie traģiskie konflikti un turisms atkal uzņems apgriezienus. Un, protams, šis Baltur 2023 bija ļoti nozīmīgs gan mums kā organizatoriem un Baltur dibinātājiem, gan arī visai nozarei, ko varēja just arī no šīm klātienes tikšanām. Un, jā, mēs jā, principā kā organizatori esam ļoti apmierināti ar to atmosfēru, kas valdīja izstādē. Un tagad mums ir principā uzdevums, kā šo izstādi attīstīt tālāk, lai nākošajā gadā tā nebūtu sliktāka kā šajā, un varbūt arī attīstīt jaunas formas, lai būtu interesanti jā, gan liekas, ceļotājiem, gan arī uzņēmējiem. Man liekas, ka tā piekdienas diena ar to noslēgumu ar tiem atbraukušajiem viesiem, kuri stāsti, un man liekas, bija ļoti labs, ka tā piekdiena vairāk bija orientēta tā kā uz turismu nozares pārstāvjiem, un tad sestdiena, svētdiena. Kad šobrīd ir Altē tie galvenie, nu tādi uzdevumi, ko jūs tie kā jūs strādājat? Šobrīd galvenie uzdevumi, ko mēs varētu domāt, runāt par vairākiem darbības virzieniem. Viens no tiem ir likumdošana, respektīvi turistu aģentu operatoru tirgus sakārtošana. Tas mums ir ļoti sāpīgs jautājums, jau kopš 18. Principā jau labi sen, bet kopš 18. Gada jau īpaši, jo turistu aģentu un operatoru biznes, faktiski vairāk pat operatori, ir vienīgā pakalpojuma nozare, kurā ir izvirzītas ļoti striktas prasības, aizstāvot patērētāju intereses. Un šī nu tad ir problēma, kuru mēs ļoti vēlamies tagad atrisināt, jo Covid krīze parādīja, ka esošais mehānisms faktiski nestrādā, viņš neaizsargā īsti nepatērētāju, ne arī turismu uzņēmējus. Tā kā būs jāvar turisma likums vaļā vai? Turisma likums būs jāvar vaļā, visvairāk katrā ziņā izmaiņas būtu nepieciešamas 2380. Noteikumos par komplicējiem turismu pakalpojumiem, bet Lietuva ir tā, ka tas nav Latvijas izdomājums. Tā ir Eiropas direktīva, kura ir ieviesta visās dalībvalstīs, un visus krīzes gadus visu Eiropas Savienības valstu asociācijas ar savu apvienību saīsināt EFTA cīnījās par turismu uzņēmējiem, mēģinot rast risinājumus, mīkstināt prasības pret patērētājiem un padarīt arī viņus līdzatbildīgus par šo, vai arī, teiksim, līdzatbildīgus, bet izprotošus, saprotošus pret šo krīzes radīto situāciju. Jo tikko tika atcelti ceļojumi Covid dēļ, operatoriem atbilstoši direktīvas prasībām ļoti īsā laikā bija jāatgriež visu lietu iemaksātā nauda. Nu, kas principā ir nereāli, un daudzas uzņēmumus varēja novest līdz bankrotam. Paldies Dievam! Daži arī bankrotēja. Daži bankrotēja, bet lielākā daļa to visu izturēja. Jā. Tā kā var tikai apbrīnot un novēlēt veiksmi visiem tiem, kas pārdzīvoja šos krīzes gadus, un jādomā, ka šis rūdījums viņiem ļaus arī tālāk ar vien sīkmīgāk attīstīgos. Bet, ja tā paskatās Vec Rīgā un arī apkārt Rīgā, tātad tie ielas biroji ir, nu, ir pazuduši, ir palicis ļoti, ļoti maz. Tie, kas vieta nozīmē, ka tagad pārsvarā tas darbs ir pārgājis uz tādu attālinātu digitālu veidu, vai ne? Nu, jā, tas ir vai nu ieguvums no Covid laika. Iespējams, ka tas ir ieguvums, jo biroji daudz tika slēgti. Samazinājās darbinieku skaits 20. Gada otrajā pusē sākās 21. 22. Gads. Un cilvēki saprata, ka ļoti labi viņi var vadīt arī savu biznesu, esot attālināti, īrējot birojus, varbūt tikai priekš klātienes tikšanās, bet operatīvo darbu veicot arī attālināti mājās vai kā. Tā kā ir biroji saglabājušies, ir arī tie, kas vispār slēgt, pārdošanas biroju neatradīsi,
ir samazinājušās arī telpas pārbraukuši, bet katrā ziņā šiem vadošajiem turisma operatoriem tas nekādā veidā nav ietekmējis viņu pakalpojumu kvalitāti, viņu darba apjomu. Tā kā viss darbs, respektīvi, turpinās ļoti sekmīgi, un tas ir ieguvums zināmā mērā. Labi, Astrīd, par darbu pietiek. Parunāsim par tevi kā personību. Mani interesē, piemēram, jautājums, kā tu tiec ar visiem galā, nu, īsti nesastrīdoties. Man nav atmiņā neviena tāda gadījuma, nu, gan no asociācijas, gan arī no citiem. Nu, pa 20 gadiem, man liekas, ka katrs ir ar kaut ko tā riktīgi sastrīdējies. Kā tev tas izdodas, ka tu nesastrīdies nevienam? Es nevienam neesmu konkurents, droši vien. Nu jā, bet ir taču uzlikti uzdevumi, kas kā asociācija jāizpilda, tev ar visiem jākomunicē, citreiz. Nu, kā tu tiec, kas tev ļauj tik labi un droši komunicēt bez konfliktiem? Nu, grūti pateikt, man paldies, ka tu to saki, man prieks to dzirdēt, tātad nav tā, ka es kādam būtu kaut kur ceļu pārgājusi, bet acīm redzot, bet tu panāci visu laiku. Zini, kā darbs ir arī mans dzīvesveids, zināmā mērā. Un gan asociācijas, gan biedri, gan arī valdes, visu sasaukumu valdes, tās ir arī bijušas, un tā kā viena tāda dūra, tā kā tāds kolektīvs, kā es jau iepriekš minēju, tādu ģimenisku sajūtu, kur faktiski visu var atrisināt saruna ceļā, izmantojot katra, teiksim, pozitīvās puses, katra spējas, katra intereses. Nu, un tad kaut kā to visu ir izdevies sabalansēt, jo beigās mēs visi strādājam vienam mērķim. Bet vispār tu strīdies ar kādu? Nē, vispār, man liekas, raksturs man ir visai ašs, un es strīdos, jā. Jā, bet es strīdos, es dzirdējis. Jā, bet nu, nē, mēs tā, viens uz otru mēs neapvainojamies, ir tas, ka mēs katrs drīkstam izteikt un atļaujamies izteikt to, ko mēs domājam, un neuzņemot to tā personīgi, nu, kaut kā mums tās attiecības ļoti labi veidojas. Nu, tas, es domāju, ka ļoti milzīgs nopelns ir tieši tev, ka tev tā ir izdevies. Varbūt tas ir vecākā ģimenes bērna sindroms. Varbūt, ka par visiem ir jāparūpējas. Nu, jā, apmēram tā, jo man arī ģimenei tā gribas visus savākt kopā un tā kā rūpa par visiem, un arī šo es tā kā uztveru arī kā savu otro ģimeni. Kā tu vispār ienāci turisma nozarē? Kas bija tas faktors nejaušība, sen plānota lieta? Zini, grūti pateikt, sen plānota, neplānota, es domāju, ka viss tā salikās, jo lai arī es esmu tās sēnas padomlaika bērns, jau kopš bērnības ģimenei man vecāki ceļoja, mēs vienmēr ceļojām Latviju. Tā kā tur jau man radās šī vēlme ceļot studiju laikos, es arī maksimāli piedalījos visās studentu aktivitātēs, kas bija saistītas ar došanu kausu ārpus Rīgas, ārpus Latvijas. Kalnos? Kalnos nē. Nē, bija celtnieku vienības, bija pārgājieni, kalnos negāja, laivām nebija. Ko mēs studējām? Visas citas, es mācījos vēstures filozofijas fakultātē socioloģijā. No turienes tās kvalitātes, tās kompetences. Nu, iespējams, ka tas arī humanitārā izglītība ir humanitārā. Jā. Tas man tad vienmēr ir interesējis. Nu, un kā tad tā nopriešu tādās? Nu, jā, un pēc tam bija 90. Pēc universitātes, lai kuras arī nebūtu strādājis, ir kurā kolektīvā bija, ir kurā tādā pozitīvā kolektīvā bija, paradumi arī akcentot Padomju Savienību plašo, un lai kur es arī nebūtu strādājis. Paldies Dievam bijušo padomjas. Paldies Dievam bijušo, jā. Bet šī iespēja to apceļot, tas bija tāds ļoti liels pieguvums, un jebkuru visos kolektīvos, kur es arī strādājis, tā kā bija tas organizātors visiem ceļojumiem, lai kā tas arī nebūtu. Tad es biju saistīta arī Rīgas turisma biroju, pavadīju grupas paralēli savam pamatdarbam, nu, un tad nāca 90. gadiem. Tad mēs dibinājām arī uzņēmēju arotbiedrību, kur bija nepieciešams nodarboties ar ceļošanām un komandējumiem. Un faktiski nokļūšanā Altā, tur gan acīm redzot kaut kādu nejaušību nostrādāja, jo es biju uz brīdi pieaicināta palīdzēt vienā no turis asociācijas biedriem uzņēmumā. Tad es sastapos arī ar pāris asociācijas pasākumiem, kur bija jāpiedalās. Un tad kaut kā tīri
nejauši sanāca saruna ar Gundegu Zeltiņu, ar Oļģertu Kumpu, un tā nu beigās es izrādījos asociācijā. Diemžēl Oļģers vairs ar mums nav, Gundega vienmēr ir tā, kur pārzumē. Bet jā, bet arī pie horizonta aizsniedzama, vienmēr kontaktējuma. No maniem pirmajiem darba devēja Irēna Riekšanī, jo projām ir ar mani un arī tiešā kolēģe asociācijas birojā. Tā kā, jā, un tā asociācijā, kā es tā ienācu, tā man izrādījās uz ilgu palikšanu. Bet tas nozīmē, ka tev patika tā darba vide un tā... Man patika tā vide, man patika organizēt. Es noteikti neesmu pārdevējs, es neko neprotu pārdot. Es pat biedru naudas neprotu iekasēt. Bet sāģitēt un saorganizēt, jā, tas ir tas, kas man patīk. Acīm redzot, izdodas, ja kāds to darbu novērtē, paldies, tas ir prieks arī darīt. Kā ir ar ceļošanu šobrīd? Iko brīdī mēs redzu arī kalta, arī kopā visi biedri jūs kaut kur aizceļot, nu vismaz pirms pandēmijas tā bija. Tad tas jums arī ir tāds kā viens, nu, komandas, ja pasucāties salēdēšanas pasākums. Un arī Latvijā tagad šobrīd bija, man liekas, pagājuši gadu bija viena vai divi pasākumi, kur uz Liepāju braucāt. Diemžēl es nevarēju pievienoties, bet man ir vienmēr ļoti labi patikuši. Nu, tad šie pasākumi ir vairāk tā kā asociācijas salīdīšanas pasākumi vai ir izvienas vai viss kopā? Gan, viss kopā. Kas viņus organizēja pārsvarā? Nu, ja mēs ņemam pirms Covida laiku un ja mēs runājam par ārzemēm, tad to organizējam mēs paši ar saviem partneriem ārvalstīs. Viens no tādiem pēdējiem, kas mums izdevās visiem ļoti iedvesmojoši pasākums, tas bija brauciens uz Albānu 19. Gada rudenī, jā. Pēc tam tad iestāja šie krīzes gadi un mums ārvalstu ceļojumi, izņemot vienu atbalstu ceļojumu uz Turciju, vairāk arī nav bijuši vienā tajā brīdī, kad bija atsauktas tāds ārkārtas situācija. Turties pa Latviju pēdējos divos gados sadarbībā ar LIA. Mēs organizējam, aicinām visus biedrus, bet primāri piedalās visi tie, kas nodarbojas ar uzņemošo un vietējo. Nu jā, tie vairāk bija tādi izzinoši, lai iepazītu Latvijas produktu kā tādu. Bet parasti mums šie braucieni visi, kas ir pa Latviju, tie ir tā kā Altas izbraukuma sēde, brīvais mikrofons, kur katrs uzņēmējs var izteikt savu viedokli, izvirzīt problēmas, kur mēs kopīgi arī varam aprunāt, risināt, un tas arī tā kā ļoti palīdz arī valdēju man plānot savu darbu un risināt attiecīgi aktuālus jautājumus. Tev pašai personīgi, kuri reģioni vai kuras valstis tev visvairāk patīk, un varbūt ir kāda vēl sapņu valsts, kuru gribas aizbraukt, bet vēl nav būtas? Ja tā saka, man principā patīk Āzija, Dienvidaustrumu Āzija. Tos kāpurus ēsti, jā, taurītis. Nē, tos jau nevajag, ne kāpurus, ne suņi, No suņas arī citreiz tur piedāvēja. Dievs sargi, jā, nē, to tā kā ne. Nu, tas, kur es vēl neesmu no kontinentiem, nu, bijusi tā pa lielam. Ziemeļamerika, no Antarktīda, labi, tas vispār kaut kas ekskluzīs. Es neesmu bijusi Ziemeļamerikā un Austrālijā, tā kā, jā, vēl būs lēns man varbūt tur paizdoties, tad es tā kā būšu šos tradicionālos tā kā būs. Un tad, no, tiksim, no Austrumāzijas, kurš tev ir visvairāk ir iepatsies, kurš? Man ļoti iespaidoja Malaizija, varbūt, ka tas bija... Tāpēc, ka viens no pirmajiem ceļojumiem tajā virzienā, bet to es joprojām atceros. Un tad arī, man arī patīk Arābu valstis, un Omāna tas bija arī ļoti spilgts. Nu jā, Omāna tas ir viens tāda, teikt, Eiropas Vācija, gan drīzāk. Nu jā, varbūt Eiropas Vācija, doties ar savu tradicionālu kultūru. Un tie cilvēki, ko mēs vienmēr sastopam, tie ir, zināmā mērā, arī mūsu kolēģi. Tie ir gidi, kurus arī mums izvēlās kolēģi, kā ļoti vienmēr tas ir izvēlēts. Nu, paši sev, protams, noorganizēts. Tā, ka mēs tā kā dabūjam to īsto feelingu, mēs sajūtam. Tā, ka tu domā, tas vai cits, un domāju, ka tās cilvēciskās attiecības, viesmīlība, tas ir tas, kas vienmēr iespaida un apstāja to lielāko iespaidu. Un, ja skatās uz Baltiju, kur tev labāk patīk braukt uz Lietuvu vai uz Igauniju? Ja runa ir par atpūtu. Es domāju, gan vienmēr, man liekas, mums tā vēsturiski ir bijis, ka Igaunija liekas lielākas ārzemes izbraukt ārpus Latvijas, Igaunijas liekas lielākas ārzemes, un ka Lietuva tas ir kaut kas tāds tuvāks. Kaut gan šobrīd grūti novērtēt, vai tur, teiksim, jāra atpūt Palanga vai Pērnava,
vai arī kas nav pie jūras, vai Druskininkai un kaut kas no teritoriālās Igaunijas. Es domāju, ka līdzvērtīgas, tā nevarētu pateikt viens vai otrs. Un ja mēs paņemam Latviju, kur tev patīk Latvijā vislabāk, kur tev mīļa vietas ir Latvijā? Tā, grūti nosaukt kādu mīļa vietu būtu grūti. Protams, mīļa vieta un sentiments, tās ir, tā ir dzīvā puse, kas ir Ziemeļa Latvijā, Valvi. Tas es esmu ne nu īsti latgaliete, ne nu malēniete, kaut kas tā kā pa vidu kā uz robežas. Bet es teikšu ne tik daudz vietas, cik cilvēki. Arī Latvijā iedvesmo cilvēki un pēc jebkura brauciena tu var atceries ne, to vietu, tu atceries tad, ja tu esi sastapis cilvēkus, kas ir entuziasti, apbrīnojami entuziasti. Un tas arī rada tādu vēlmi atgriezties un turpināt ar viņu sadarboties. Jā, man arī jāatzīst, ka es esmu pieredzis ar Astrīdu runāt visu laiku latgaliski. Un tā ir viena no retējām reizēm, ka mēs runājam ne savā dzimtajā valodā, bet no balss valodā. Balss valodā, nu jā, nu redz, kas ir. Tad tev tā dzimtā valoda ir, ir tāda, tāda pamatīga. Man viņa nav tik pamatīga, tā kā es ģimenei ir bijusi jauka, tā varbūt es ar babiņu latgaliski runāju. Bet mājās mums bija latviešu valoda un ņemot vērā tomēr arī latgaļu valodu, viņai, ja mēs uzskatām, nu, neieslīgsim tagad diskusijā, latgaļiešu ir valoda vai dialekts, vai dialekts ir valoda, un tad arī šajā latgaļu valodā ir arī entie dialekti. Tas gan jā. Ir ziemeļu latgalis, dienvidu latgalis, bet mēs vienmēr esam sapratušies. Bet pamatlietas mēs saprotam. Mēs, man liekas, visu laiku nav bijis. Ja mēs tagad paskatāmies, nu, teiksim, kādas turismas attīstās tādā Latvijas mērogā? Kas tev liekas tāds simpātisks, nu, par šiem trim gadiem varbūt ir braucis? Tur pat tu brauc uz, arī uz Liepāju, un varbūt ir kaut kādas lietas, ko tu vari uzreiz ieteikt, ka, kas šajos trijos gados arī pandēmijas laikā ir atvēries, un tev ir iepatīcies? Jā, pandēmijas laikā gods un slava Latvijas turismu uzņēmējiem, viņi nepagura 20. un 20. gads, man liekas, bija ļoti grūts visiem. A viņiem bija labākais? 21. gadā, ne, 21. un 22. viņiem bija labākais, 20. vēl visiem. Ne, 20. viņiem ir skaidriski labākais. Jā, jā, jā. Skaidriski tas Baltijas burbulis. Jā, nekur citur. Jā, Vecrīga ir vissliktākais. Jā, jā. Un reģioni ir vislabākais. Respektīvi visi tie, kas nevarēja dzīvot bez ceļošanas, viņi netika ārpus Latvijas sakarā visiem ierobežojumiem. Brauc arī uz Dagdu un tālāk, un 200 km, tas nebija nekāds ārpils. Jā. Nu, pašai tev iepatikās? Kas ir tāds pašai atklājās? Faktiski man atklājās Liepāja, tas gan nav nekā oriģināli, es neesmu šeit, jo Liepāja ir ļoti daudz izdarījusi un Alūksne. Jā, liekas, jā, abi gali ir labi. Abi tālie gali nosacīti, tālie jā. Gali ir ļoti. Jā, es piekrītu, ka tur ir labi pastrādāts. Jā, bet jebkurā gadījumā gods un slāva visiem reģionu turisma informācija, vispār bija turisma asociācijām un turisma informācijas centriem, jo tur strādā tiešām patiesi savā darba entuziasti, neskatoties ne uz ko un ar katru gadu, pat neskatoties uz krīzes, bet krīze ir īpaši viņiem deva stimulu. Viņi kļūst ar vien profesionālāki, ar vienu uz sadarbību starp citu vērsti, kas ir principā sadarbība turismā, es domāju, tas ir atslēgas vārds. Gan organizācijās, gan starp organizācijas sadarbībā un krīze, to ļoti labi parādīja. Ka viens nav absolūti karotājs, visi kopā mēs tikai kaut ko varam. Kad tu brauc privāti kaut kur atpūsties, kāds tev ir plāns, kā tu izvēlies savu ceļojumu? Es saprotu, ka pa lielākajai daļai sanāk ceļot ar darba piegaršu. Bet ja tā ot, tīri pati personīgi, ja tu vienkārši ir cilvēki, kas aizbrauc, ka es gribu vienkārši gulēt saulē un vairāk neko nedarīt. Ir cilvēki, kuri katru tur ķer ceļoju ekskursijas un dodas ekskursijas. Noteiksim, ja tev būtu ideālais variants, kā tu izplāni vispār uz kuru valstu dotos un ko tu tur darītu? Nu, principā, mans ideālais ceļojums vienmēr ir ar Altas biedriem, ar Altas valdu. Tas ir ideālais. Tie mani vislabākie ceļojumu biedri. Un tad es ceļoju ar meitas ģimeni. Tur mums tad kā vajadzētu ir gan izzinošais, gan tas ir gan Latvija, gan arī ārpus. Tas ir atpūta pirmām kārtām. Tad, lai atpūta nebūtu garlaicīga un tikai atpūta, visi mēs esam pietiekoši zināt, kā arī, lai apraudzītu kaut ko jaunu un izbaudītu to katru jaunu vietu soli.
Nu, tā kā praktiski atpūta arī zina robotas savienota. Tāda absolūti laiska tas man nedar. Ja tā ir laiska atpūta pie jūras nosacīta laiska, tad obligāti, lai var peldēt, lai var snorkelēt, lai var braukt, nezinu, ar laivām visu kaut ko, var spastēt, garas pastēgas, lai būtu dabas takas, tā kā, lai tas būtu, jebkurā gadījumā, kustības viss. Tagad ir gavēņa laiks. Vai esi nospriedusi kaut ko mainīt savā ēdienkartē? Es tā paskatījos, ka tu esi kā vienmēr, mums kā piemērs tu tur esi, un tavas šīs četras atturības, kuras... Tas pirmajā nedēļā, pēc tam nāks klāt vēl. Tad es tā ļoti padomāju, kas varētu būt man. Faktiski varētu visu to, ko tu jau dari, bet man vēl ir jāizvērtē, kura ir tā, man vissliktākais paradums, ar kuru es sev pirmām kārtām pāri nodaru, no tā vajadzētu atteikties, bet... Viens no šiem paradumiem, kas man faktiski arī nomāca un traucē, tā ir intensīva sekošana apkārt notiekošajam. Sociālajās tīklos? Nē, ne sociālos. Sociālos tīklos... Pie logas tālāk un skaties? Nē, es vienkārši sekoju ziņām. Faktiski sekošu no ziņām globālajām norisēm, un no tā es, lai kā es cenšos, es nevaru no tā atslēgties. Jā. No tā es nevaru atslēgties, un tas paņem ļoti lielu laiku. Jā. Respektīvi ļoti lielu daļu mana laika tas vajag. Man liekas, ka tās ikdienas sīkās problēmas, paldies Dievam un veselību, kas ir primārais, bet visas citas problēmas ir absolūti sīkas, salīdzinot viņam globālajiem procesiem ar šo rīku. Kur tu tās balvas tagad noliki, kur viņas tev stāv? Teiksim, tev tagad ir divi kausi. Jā, man ir divas pogas. Jā, divas pogas. Jā, divi tiešūtas. Un kur tu viņas glabā? Tu viņas mājās? Nu, šobrīd es viņas glabāju mājās, jo darbs man ir pamatā attālināti, birojā darbs ir tikai, nu, ir kaut kāda speciāla tikšanās vai kas, bet sākot 20. Gada sākumā vēl bija ļoti grūti pierast pie mājas, bet tagad man praktiski viss ir pārrast uz māju. Pamatā es strādāju tur, tad līdz ar to man tas viss šobrīd ir mājās. Tad tu būtu paskaties droši vien uz svētbildi, tad uz balvu, motivējies un tad sāc. Apmēram tā. Uz radnieku bildēm un tad var sākt strādāt. Jā, nu tā ir apmēram tā mana vīda. Ir kāds, kas ir virs mums noteikti un vienmēr es domāju, ka katru rītu ar šo pateicību tev ir jāvostās. Jā. Un vakars arī ar to ir jābeidz klusāk vai mazāk aktīvi, tas ir katram mums savs, bet pateicība no rītiem un vakaros tas ir absolūti. Ģimene, protams, galvenais, lai visi būtu veseli un visiem visu būtu labi. Nu, tad ir otrā ģimene, par ko man atgādina šīs te balvas. Jā. Jā. Šīs te balvas un darbs, jā. Jā. Kāds tev būtu tāds... Novēlējam saviem asociācijas biedriem, visai turismu nozarei un arī ceļotājiem. Novēlējums visiem šis pats globālais, lai ātrāk iestātos miers mūsu platumagrādos, mums pietuvinātajos platumagrādos ir primārais. Un lai mēs tad spētu atrast gan darījumu, gan savā personīgajā darba dzīvē, gan arī ceļojumos, kas mums sniegtu prieku, kas mūs, nu, tā kā relaksētu un iedvesmot atkal, ka mēs varam iet tālāk, respektīvi uzpildīt, rehabilitācija, rekabilitācija, kaut kas tāds, kas būtu. Nu, un, protams, biedriem, lai viņiem būtu uzticīgi un maksātspējīgi klienti, lai mūsu klientiem būtu profesionāli ceļojumu konsultanti atbildīgi un lai vienmēr savā darbā mēs tomēr ieturētos principu un godīgu konkurenci un godprātīgi attieksmi pret klientu. Un tādā veidā mēs attaisnojam arī šo turisma aģentu konsultantu misiju, jo tas, ko klients sagaida, tas ir cilvēcisku attieksmi un rūpes par viņu. Jo internets ir internets, bet jā, viņš izvēlās doties uz turismu aģentūru, tad šis cilvēciskais kontakts, vēlme profesionāli palīdzēt kā ar visu. Nu, un, protams, aicinot arī mums, tā kā valdē ir uzdevums paplašināt asociācijas rindas, aicināt jaunus biedrus, principā mēs aicinām, mēs nezvejojam viņus, bet mēs uzskatām, ka jebkurš jaunu pienācējs ar savu iesaistīšanos pauž solidaritāti nozare ar kopējām interesēm un arī atbalsta
atzīst visu to, ko asociācija līdz šim darījis nozares labā. Ne viss ir sasniegts. Krīzes laikā bija dažādas situācijas. Un visiem mēs tāpēc gribējās rast momentālus risinājumus. Momentāli nebija, bet kopumā es domāju, ka mēs esam sekmīgi pārvarējuši un ļoti ceru, ka mēs tā draudzīgi, koleģiāli arī turpināsim. Nu jā, jāsaka godīgi, ka klausoties tevi, uzdodot dažādas jautājumas, man visu laiku bija sajūta, ka tu esi tā kā izaudzis dekis, visu laiku tas alta iet visu laiku, tā kā stīga cauri tev, man liekas, nu visa dzīve ir sasaistīta ar to. Nu, bet liela daļa, nu apsties, ja tie ir 20 gadi, nu tā ir trešdaļa mana mūža. Jā. Nu, varbūt arī tikai ceturtdaļa, varbūt piekdaļa. Nu, varbūt, jā, nu, pēc tam varbūt kļūs ar vienu mazāku daļu, bet šobrīd tā varētu teikt. Nu, ko es jā. Varu novēlēt, ka vēl saņemt kādu balvu gada cilvēku turismu. Jā, pēc desmit gadiem. Vēl pēc desmit gadiem, jā. Tad es arī saku paldies. Tad Astrīda Trubovnīca, Latvijas turismu aģentūra un turoperātoru asociācijas izpildu direktore. Paļģis. Jā, paļdies, Aivar, arī tev paļdies par to, ka tu to balvu esi nodibinājis un joprojām sauri gadiem spējis izdrast. Paldies tev! Paldies!